satikšanās vietas jau var būt dažādas. Nu, kā teiksim, cilvēki citi cilvēki satieks parkā, ja, citi satieks varbūt kādā kafejnīcā pasēž. Ja. Bet es domāju, ka laukums ir tāds vienojošāks. Un laukumā var satikties, varbūt, ja kafejnīcā var pasēdēt 10-12 cilvēku, laukumā var satikties te jau simti. Nu, salīdzinot ar to, kāds laukums bija, es domāju, pats galvenais tās ir tās lietas, ka laukums tika atsegts un atdots pilsētāji, kur varētu notikt dažādas aktivitātes. Jo pirms tam šeit bija tikai vienkārši neliels gājēja celiņš un nebija šī te laukuma tā sajūta. Un es domāju, ka tas ir pats galvenais, ka pilsēta ir atgūsi laukumu, kas ir tāda tā kā pulcēšanās vieta ikdienā, gan pasākumu laikā. Es domāju, ka šis laukums varbūt nav jau vēl tik ilgi, bet es domāju, ka viņš būs aktīvs un iegūs arvien tādu lielāku popularitāti dažādu pasākumu rīkošanā. Un tas bija arī tas mūsu projekta mērķis to panākt. Tas ir laukums kaut kam lielam. Var jau arī divi satikties. Pirms mēs sākām strādāt pie šī projekta, mēs arī painteresējāmies arī garām gājējiem, tirgu pajautājām, baznīcā pajautājām cilvēkiem, kas tanī brīdī tur atradās par to attieksmi kā tādu, kāda viņiem bija tad, kad šis laukums bija savādāks. Jā, un viennozīmīgi bija, atbilde bija tāda, ir kaut kas jādara, mēs arī varam palīdzēt un piedalīties talkās, ja to vajag. Nu, tā ir sanācis, ka mēs tai vēsturiskai vidē darbojamies jau vairāk kā 30 gadus. Jā. Tāpēc, ka gribas arī kaut ko no jauna projektē, bet kaut kā vienmēr tā sanāk, ka tomēr mazliet kaut ko no jauna, tomēr atkal atgriežamies pie tā vecā. Un var projektēt tukšā laukā, un tad tur var izvērsties un tā. Bet es domāju, ka strādājot un projektējot vecpilsētā, tomēr ir jārespektē tas vēsturiskais. Tad jau mums nekas nepaliks, ja mēs to vēsturi kaut mazliet nesaglabāsim.